Labrīt, nu pēdējie divi mēneši ir bijuši tā, kad mēs esam strādājuši teiksim, tā spēļu režīmā. Ir bijuši ļoti daudz spēles gan LBL, gan janvāra sākumā bija tāds mazliet gatavošanās posms Latvijas, nevis Baltijas čempionātam, kas notika Tallinā. Tā kā atkal spēles, tad vēl puikām pa vidu bija arī turnīrs Holandē, kur nu, lielākā daļa 18 izlases puikas spēlē, tā kā mums praktiski viss šo laiku ir bijuši tāds tā kā spēļu režīms, kā es jau teicu, un daudz maz no treniņu procesu, un ļoti maz sanāca izņemot tas, ka ir atjaunošanās treniņi, stiepšanās, foam roller, stika, vinginājumi, individuālais darbs ar spēlētājiem. Kā tagad atkal no atkal kaut gan atkal spēles, mums ar nākošu dēļ atkal būs viens turnīrs, tā kā šinī, teiksim tā pēdējo divu mēnešu laikā ir praktiski visu laiku bijušas spēles tādiem procesam. Diezko laika nav tādā gadījumā, jo nevar spēļu režīmā smagi tādās. Cik ļoti atšķirās treniņa režīms, kad ir spēles un kad, ir, kad nav to spēļu pa vidu? Ar ko arī viņi atšķirās? Ļoti stipri praktiski. Jā, praktiski visu laiku ir gatavošanās vienam vai otram turnīram, vienai vai otrai spēlei. Tad, tur nav vispār laika praktiski trenēt. Es nevaru iedzīt atkal kārtējā bedrē puikas ar treniņiem, tad uz divu dienām atkal spēle. Tur ir vairāk ideja, ir vajadzīgi atjaunošanas procesu. Tad sanāk, ka jūs spēju laikā tik lielu fizisko slodzi nelieka tiekšā. Tev ir 3-4 spēles nedēļā kāda slodzi. Tas ir ļoti daudz. Kad mums ir spēļu režīms, tad mēs vairāk, kā es jau pēc strādājam pie atjaunošanās. Un konkrēti varbūt individuāli notiek darbs svaru zālē. Man tas ir kaut kāda kustību koordinācijas vai disbalansa vinginājuma, vai tā ir augšējās daļas muskultūras vinginājumi, vai atkal kaut kāda stiprināšanās vinginājumi, muskuļu stiprināšanas vinginājumi un tā tālāk. Tādā gadījumā nav nekādas lielās slodzes, nekādiem leicieniem, ne baigām skriešanām. To viņi visu izdara spēlē. Un, man tik šo tādā tā kā jāsaglabā viņu ķermenis tā, lai viņi būtu atpūtušies pēc slodzes režīmu. Paldies!